Re, viss ēters ir te! Publiskā vide jāatbrīvo ne tikai no objektiem, kas slavina padomju varu un nacistisko Vāciju, bet arī no vairākiem ielu nosaukumiem, kas lielā mērā dara to pašu. Tā uzskata publiskās atmiņas centrā, kurā apkopot vairāk nekā 90 ielu nosaukumu visā Latvijā, kas būtu jāmaina. Visvairāk ielu, kur nosaukumu veltīti PSRS augstākās padomas deputātiem un sarkanās armijas ģenerāļiem, ir Rīgā. Un plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Rīgā būtu jāmaina nosaukumi 19 ielām, uzskata publiskās atmiņas centrā. Saraksta augšgalā ir PSRS augstākās padomes deputāti, militāra personas un citi, kas aktīvi iesaistījušies, lai atbalstītu okupācijas varu. Sarakstā ir arī tie cilvēku vārdi, kuri aktīvi izplatījuši propagandu, gan literatūrā, gan kinofilmās, un arī ielas, kuras veidots rusifikācijas politikas ietvaros, vai lai godinātu kādas sarkanās armijas kaujas. Publiskās atmiņas centra vadītājs uzskata, ka šīm ielām jau sen bija jāpiešķir citi nosaukumi. Viņš atsaucas uz Latvijas Republikas satversmē teikto. Satversmes preambulā ir noteikts komunismu režīmu nosodījums. Ja. Un ja mēs gribam dzīvot pēc satversmes, ja, tas mums arī būtu jādara. Ja. Un tāpēc un mēs par to agrāk domājām, ne tikai šeit, te kara teiksim, sakarā, kā sāk par tiem pieminekļiem te runāt. Un mēs par to agrāk domājām, ka vajag iedzīvināt to. Preambulā teikt to. Ja, citādi tādām preambulām nav nozīmes. Ja. Visvairāk maināmo nosaukumu ir Rīgā, taisakot Daugavpils. Centra vadītājs stāsta, ka populārākās ielas, kur nosaukumu būtu jāmaina, ir Pionieru iela un Andreja Upīša iela. Kopā Latvijā ir vairāk nekā 90 ielas, kur nosaukumus noteikti vajadzētu mainīt, un vēl par 50 ielām varētu diskutēt. Diskusijas domē jau pērn bijušas par Detlava Brandkalna ielu un Starajā Rusas ielu. Pērn deputāti balsoja pret šo ielu nosaukumu maiņu, bet tagad jau zināms, ka ir koalīcijas atbalsts, lai mainītu vismaz vienas ielas nosaukumu, kurš veltīts sarkanās armijas ģenerālleitnantam. No virsniecība, sevišķi padomju virsniecība, tā ir, kuru mēs negribam redzēt, nec politiķi, nec iedzīvotāji. Brandkalns būs tajā augšgalā, attiecīgi par Juku un Vācietu un pārējiem, teiksim, pārējiem izskanējušajām versijām par to diskusijas turpināsies, tāpēc ka, nu, protams, tur ir daudz dažādi varianti par to, kā un ko, bet šobrīd vēlreiz es saku, tas ir cilvēks, Brandkalns ir cilvēks, kurš nav pelnījis ielu Rīgā. Kad varētu viņa vārds pazust? Es domāju, ka tas varētu būt līdz pat šī gada beigām, jo koalīcijā vismaz ir vienošanās par to, ka šāda iela Rīgā nedrīkstētu būt. Detlavam Brandkalnam veltīts arī piemineklis Ķīšezera krastā, kuru lemts nojaukt, norāda domē. Iepriekš vairākkārt izskanējuši aicinājumi mainīt Maskavas ielas nosaukumu, bet tā ir otrā garākā iela Rīgā, un izmaksas nosaukumu maiņai būtu nesamērīgi dārgas, vērtē Rīgas domē. Piemēram, mainot nosaukumu ielai pie Krievijas vēstniecības uz Ukrainas neatkarības ielu, izmaksas bijušas ap 1000 eiro. Un uz Ukrainas neatkarības ielas atrodas vien dažas sēkas. Dāvids Frenefelds, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.